spēle ar bumbu savā rīcībā, jo jāizceļ vēl kā Guga Natsvilišvili. Slimības dēļ nevarēja doties izbraukumā. Un vairāk gados jauni puiši var visu ko vērtīgāk, tā skaitā mācības. Uzsūc viņu laiku, kamēr viņi nedodās izbraukumā uz Igauniju. Zigmārs Raimo izglāb bumbu no tās nonākšanas savā laukuma pusē. Lūdzu! Richards Daniels Vanaks. Bol. Taču šādi nodarbi ir Railijam Rosam, vēl viens peļņas savots. Un tas ir Itālins Kalev komanda mēdz pastiprināt ar spēlētājiem. Aizē Osborns, 2 punkti. Varbūt varētu uz ko mazliet augstāk pagaidām nesakmīgo sniegumu rādījusi vienību pretendēt. Zīmāju laukuma malā. Tur patiešām viņa sedzējiem par to jāpiedomā. Vanaks! Skaista sadarbība ar Dāvidu Vīksni. Pieteikt Itālins Kalev snab vienībai mačam. Šis snabs ar citu uzsvēršu. Mašīnas novietošanas aplikācija lietotni. Tieši pirmā reizēm šī komanda ir ārzemnieku pilna Osborns. Neprecīzs tāmetiens, Artūrs Strēlnieks piedūr pirksts bumbai. Punkts, bet pietiekam smagnēs centra pozīcijas spēlētājs. Francis labi tik galā ar saviem pienākumiem. Osborns pārējais urukumā precīzs strējacis. Tas arī bija bāzēt ārpus savas valsts robežām. Līdzīgi kā Prometeja komanda izcils gājiens skujas izpildījumā 2 punkti pinetēm viņa kolektīvam. Matrijos rūkumos patiešām Kalevam sanāca izcelties. Toms Skuji reabilitējis par Skujā. Tā saucamais Ghost Isaacs spociņš. Varbūt tā to var iesaukt pinets izpildījumā un ar to Šmalcs spēlē mūram. Mūrs nopūdlē labu iespēju. Kā labi redzam, ja tas nav slam dunk, tad viņš nav tehniskākais basketbols. Un man pat šķiet, ka pats nogādā bumbu kādam spēlētājam. Šoreiz tas ir Alemans. Vanaks ar kreiso roku. Elegants divsolīts Šmalcs. Nieki izpildu vairāk. Nesodu metienas nekā zeļa. Komandas komplektācija, komandas stiprās puses ir tādas, ka zeļiem nav tie puiši, kur ļoti daudz izbraucēt tāds pretinieku noteikuma pārkāpums. Francis Lāds sagriezies spēlē. Vanagam trešā piezīme daļai arī tāpēc viņš noteikti nomainīts. Raimo Lācis! Ierastā divu draugu sadarbība, divu draugu kombinā. Vien 3 punktu pārsvars zeļiem. Vīksne. Tā saucamā 45 ir realizēt tāmetienu Siguldietis. Tur jauns, kā piemēram gadā, kad Danils Smirnovs spēlē šajā komandā. Šī brīža Latvijas universitātes spēlētājs Vīksnem. Ar Lāci divi tā kolektīvi. Nezinu, kurš tiks pie pārtvert bumbas protokolā, bet abi pelnījuši pusīti no tās. Vīksnem precīzi tāmetiens. Aizējām Osbo spēlē. Noteikti mēs Stalins komandai neskatoties uz kādiem idejiskiem varbūt mīnusiem viņi. Spēles stilā un arsenālā skaisti piespēle Vanaga izpildījumā Francis Lācis. Ļoti labi pieprot pārsvars Osbornam. Jāsadz Kēdus ļoti rūpīgi tieši šādi, lai viņam jādriblē tuvāk pa 3 punktu metienu līniju. Vīksnem otrais nebija droši vai pat precīzi sapratās Raimo ar Osbornu, bet nav nekāds grēks. Arī pa laikam varbūt atdot kādu tālmetienu amerikānim. Kā iepriekš runājām, nav viņš ļoti pārliecinošs tāmetienu izpildītājs. Izcila bumbas kustība. Sākotnējais pick and rolls Osborne nevar ļaut paistiem tikt pie šādiem punktiem. Mēs pirms tie jau mēs varam mazliet pasapņot pa kādām citām lietām proci rezultāti. Kuja. Tā saucamais spāņu pick and rolls. Šoreiz tas paver iespējas Kujam. Aiziet caurgainā. Izcila komandas sadarbība. Osbornam otrais. Savulaik arī spēlētāji Juri un Braško par abiem nopelnēm viņam. Rakverē ir krekls pie sienas iemūžināts. Tad vēl zeļi ir tik daudz tāmetienas izpildījuši. Vai Dāvidam atkal viegli 2 punkti? Neizaiciņu viņu pat īsti. Jau paredz viņu kustību virzienu. Pretinieku Osbornis, bet citur sagaidīja piespēlī. Lācim 2 punkti. Nerealizēja viņš tāmetienu. Tā kā atgādināšu. Zeļiem soļojot pretim vēl vienai uzvarai, ka nākamais mačs Rīgas zeļu komandai jau no 3. līdz 5. vietai. Raimo jau var šaut tipu elementu.